Līdz ar rītausmu simtiem cilvēku pulcējās tur, kur vēl pirms gada notika mūzikas festivāls Nova. Piemiņas pasākumus ievadīja klusuma brīdis tieši pulksteni 6:29, jo tieši tajā laikā pērn sākās Hamas brutālais uzbrukums. Toreiz Hamas uzbrukumos visā Izraēlā dzīvības zaudēja vairāk nekā 1100 cilvēku, bet vēl 251 kaujinieki sagūstīja un aizveda uz Gazu. Līdz šim izdevies atbrīvot tikai daļu no viņiem, bet vairāki desmiti tiek uzskatīti par mirušiem. Es zaudēju savu māti un es zaudēju savu māsu. Esmu šeit, jo es ticu, ka mēs varam izmantot iespējas un mēs varam glābt šos cilvēkus. Terors Izraēlā joprojām notiek. Ķīlnieki joprojām atrodas tuneļos, arī pēc gada. Es jūs lūdzu, turpiniet cīnīties par šiem cilvēkiem. Izraēla uz Hamas uzbrukumu atbildēja, izvēršot kara darbību Gazas joslā. Tur līdz šim dzīvību varētu būt zaudējuši apmēram 42,000 cilvēku, vēsta vietējā veselības ministrija. Izraēla plaši kritizēta par metodēm un taktiku, ko tā izmanto kara vešanai pret Hamas. Liela daļa Gazas nu pārvērsta drupās, bet pret Izraēlu starptautiskajā tiesā, apsūdzot to genocīdā, vēršusies Dienvidāfrika. Par spīti kritikai, Izraels premjers Benjamies Daņāhu uzstāja, ka neatkāpsies no mērķa pilnībā iznīcināt Hamas. Daudziet visā pasaulē šodien aizsildīti arī bojāgājušo palestīniešu piemiņas pasākumi. Ielās izgāja arī paši palestīnieši, kuri dzīvo okupētajā rietumkrastā. Esmu Ramalā. Kopš kara sākuma ir grūti nopelnīt iztiku. Šeit ir daudz cilvēku no Gazas, un viņi ir bezdarbnieki. Dievs vien zina, kā viņi var samaksāt par izmitināšanu. Tikmēr Izraēlā šodien pie Izraēlas premjera mājvietas pulcējās arī protestētāji. Bruņojušies ar karogiem un ķilnieku portretiem, viņi pieprasīja nekavējoties panākt gūstekņu atbrīvošanu. Šādi un vēl plašāki protesti pēdējā gada laikā notiek regulāri. Karš tikmēr turpina vērsties plašumā. Izraēla izvērsusi sauszemes iebrukumu Libānas dienvidos, vēršoties pret Irānas atbalstīto kaujinieku grupējumu Hizbolā. Turpinās arī Izraēlas gaisa triecieni dziļāk Libānas teritorijā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.